Re, viss ēters ir te! Mans mīļais, mans labais, audz šitie krasnes kā šitas kāds. Miks Virbulis ar sev raksturīgo humoru par jubelējām saka, ka tās uzskatot par siseņu uzbrukumu, kas jāpārdzīvo. Operātora mākslas klasiķa 85. Dzimšanas dienas vakarā kinoteātra Splendid Palace 2. Stāvā patiesi ir tik biez kā siseņu pūznī. Te sanākuši kādreizējie Mika kolēģi, domu biedri un talanta cienītāji. Es domāju, ka viņš ir izteicis līderis. Viņš prat risināt lietas, protams, sadarboties ar cilvēkiem, atbalstīt cilvēkus. Viņš to labāk, kas var teikt. Gadi iet, bet kvalitātes paliek. Viņš patiešām ir abrīnojams cilvēks, un man ļoti žēl, ka viņam nav tādi tiešie skolnieki, bet es domāju, ka pietiekam tie, kas bija ap kameru, no viņa smēla to dzīves gudrību. Svētku vakarā lielākā daļa no sveicējiem kāro iegūt arī jubilāra autogrāfu. Dzimšanas diena izraudzīta par latviešu kino režisores Brigitas Eglītes grāmatas Esmu mierīgs kā pielādēts lielgabals Miks Virbulis atvēršanas reizi. Grāmata nav par Miku, bet grāmata ir ar Miku. Mikas ir, jāsaka, ļoti labs stāstnieks. Ja viņš nebūtu kino operators, es vienmēr saku, Miks būtu rakstnieks. Un es to ievērojot lūdzu Mikam, vai viņš var savus piedzīvojumus man pastāstīt, ko viņš ir pieredzējis filmēšanas brīdī, ko viņš ir darījis ārpus kadra, ar kādiem cilvēkiem viņš ir ticies. Lielā Kristapa balvas idejas autors un ieguvējs, triju zvaigžņu ordeņa virsnieks un vairāk nekā 38 latviešu filmu operators pats vēl grāmatu nesot lasījis. Bet kāda būtu, piemēram, filma par paša dzīvi? Nekad es neesmu par tādu uzdevumu domājis, bet katrā ziņā tā būtu ļoti raiba filma ar zināmiem pozitīvismu elementiem, bet jāsaka tā, ka es esmu pārliecināts, vai nu cilvēkam nav raksturu, vai viņš viņam ir pretīgs. Un man viņš ir pietiekam, kas saka, pretīgs, un tas būtu arī viens no tādiem filmas pamatelementiem. Un īstena kino cilvēka svētkos bez filmas skatīšanās neiztikt. Klātesošajiem bija reta iespēja uz lielajiem ekrāniem skatīt Mika Virbuļa kameras darbu 1970. Gada kinolentē Klaus Mārtiņa dēls 35 mm formātā. Tas ir tāds tāda upes veida dramaturģija, ar kuru viņi strādāja, ka laiks vienkārši plūst un attēls ir nepiesiets bez enkura pārvietojas. Un tā, man liekas, ir tāda tik maģiska sajūta, ko gribētos sasniegt. Svētku sveicieniem un jubilāra suminēšanai pievienojas arī Zane Brikmane, Oto Ailts, Latvijas televīzija.